Nu, ko sākam vēl vienu viģiku jaustais. Bija daudz jautājumu par Pērnavas makšķers uzbūvu. Nu, praktiski es Pērnavas makšķers taisu tā. Pirmais, kas vajadzīgs, mums ir vajadzīgs sardziņš. Lūk, pulksteņa atsperi. Šitā maķina ir bišķi pa platu, bet, nu, vienalga. Es viņu uz galiem sašaurinu. Tātad, kas mums notiek? Šis gals mums tiks pietīts pie kātiņa, un šis būs sardziņš. Lai normāli sardziņš funkcionētu, mums viņam vajag pielikt klāt galā riņķi. Riņķi ņemam no parasto makšķers riņķi, kaut kādu 12 mm diametrā. Lūk, liekam klāt uz sardziņu. Tad ņemam kaprona diegu, nu šitas ir makšķa remonta diegs. Un pieliekot klāt turā. Un tagad visu smuki nosienam. Nosienam diegs pie diega. Katra cilpiņa vienai pie otrai jābūt. Šitādā lonē mēs visu pietinam klāt. Mums jāsavieno šis riņķis ar atspēri. Nu tā, nu es tā loģiski nerādot, jums es viņu taisu maķinīt akurātāk, bet es tā, lai jums ilgu nečakarētu laiku, parādīšu pa fikso, kā viņi uztaisa. Tātad ņemam nost, uztaisam cilpu, cilpu taisam šādi, pārlokam uz pusēm, pieliekam to cilpiņu te klāt, lūk, te viņi klāt, 1, 2, 3, 4, 5 reizes austinam, diega galu caur to cilpiņu un visu smuki izvaram cauri. Tātad mesam to galu, lai viņš nenākt vaļā nostiprinājuši. Apgriežam. Apgriežam galus. Gals mums ir pendelējis. Tad, drošības pēc, lai mums vēl kaut kas neatnāk vaļā, mēs uzpilinām nikno līmīt višķi virsū. Tā mēs pietaupam savu nervu sistēmu tops laikā, lai kaut kas mums nenobrūk. Tātad viņš sulītās piekautīs. Tad ņemam smuku kaut kādu dzeltenu termosēžu gumiju. Veram cauri un darbinam sildītā. Lūk, gumija mums ir uzlikta. Kāpēc es lieku gumiju? Tāpēc, ka te
apstrādājot atspēri, vēl var būt kaut kāda asāka šķautnīta, un tā mums ir dikti jāuzmanās, jo nedodies, mums aukla kaut kur nogriezīsies vai kaut kas tāds. Visam jābūt gludam. Lūk sardziņš, kurš atsauksies jau uz asarcopi. Lūk, cerīts piekārts, ekuīt cerīts, hop, un sardziņš mums strādās, un ļoti labi strādā. Tad, kā viņi pietaisīt pie makšķerītes jau, es tādu paņēmu citu, tā ir peipus makšķeru uztaisīt. Tad viņi ņemam šādi, šitam riņķim jābūt plakanam, pirmajam. Abi riņķi plakani. Un tad mēs ko darām? Šī vietā mēs arī smuki nosienām visu ar līmu virsū, un redz, ka mums ir sardziņš. Mums ir pērnavs sardziņš no pulksteņa atspērs. Tik. Strādā ideāli. Pagaidām nekas labāks vēl nav par šo izdomāts. Lūk, sardziņš. Šito es uzreiz uzlikšu, man cilvēkam jātaisi makšķerīt, to es uzreiz uzlikšu uz makšķerītes. Lūk, visi gluds, nav nekas nopūdlēts. Tā, zviedru raucējiem. Reiz, ko ir pasūtījums, ko bija pasūtījis, neteikšu kam, jo tad atkal sāksies kašķi uz vēl paraušanu. Labi. Pagaidām auf Wiedersehen, rītā ielikšu makšķers tapšanu līdz galam.